Sveicināt skatītājus šodien īpašs video. Šodien mēs apskatīsimies, par ko tas viss ir, par kāpēc te kolhozņiks Andruha tā baigi strādā. Kāpēc viņš tur pļauj zāli, vāca sienu un vispārējo. Šodien mēs apskatīsimies to produkciju. Kur tas viss mūs novedīs, kur tas viss ies un tā. Jā, kroči, es tev būšu tādā ātrā lidojumā. Tas tāds, te tāds modiņš un mēs varam pacelties gaisā. Jā, pirmkārt, labi, sāksim. Pirmkārt, lidosim uz Gateri. Tā ir mūsu, reku, kūts. Tur ir kūts, tur būs govis. Bet iesākumā lidosim uz Gateri. Jā, un es jums parādīšu, jā. Tā, izslēgsim ātru mārā, tā, ot. Redz, kur, Gateris. Mums ir vajadzīgas palets, palets visam pārējiem. Tāpēc pirmais, ko mums vajag, mums vajag izmaukt koku arī. Būs arī koks, jābrauc mežā un jāzāģē koki. Jo mums ir vajadzīgas paletes. Un te, kad ir arī dēļi, otrais vidējais, jā. Otrais, jā, ir vajadzīgs un šitie te skaidrs mums arī būs vajadzīgs. Kroči, Gateris liels, jā, nu nekas tāds īpaši nav, jā, Gateris liels. Bet, reku, šāds palets būs, jā, bet mums arī. Un tur mēs nokļūsim nākamā, es jums parādīšu, kur jā. Un, reku, arī šādi te dēļ, jā, smuki sakrāmēt, jā, bet viņi, šitai tikai uz pārdošanu iet, tūlīt paskatīsimies, tā. Palets, nē. Redz, kur. 3000. 3000 cena, reku, iest uz augšu, nu, 3,5. Cena šitiem. Labi, tā ir laba cena, ja salīdzinām ar graudiem. 9 tur 8, 900, jā, nē. Tad reku ir šitiem te. Reku 3,5 vispār jau tagad. Paletēm nav, jā, šitās paletes mums ir izmantojamas, jā. Skaidrs, tik tālu esam tikuši. Nu, redz, mums vajag koku, lai mums būtu skaidrs. Un paletes. Tā, ieslēgsim ātrumu. Tagad lidosim nākamajam uz nākamo produkciju. Jāstāv citu uzlidošu augstāk, lai jūs redzētu, cik liela mapa jādies gan. Starp citu zemeslo dažādi, man liekas, izskatās, kā šī mapa. Te nekā apaļa nav. Tā, šis būs laikam. Tas bija benzīna tanks, jā. Ā, nu, te starp citu var glabāt, es atvienojos. Te starp citu var glabāt produkciju. Ej, nu. Kur es? Kas te notikās, jā? Ieslēgsim gaismu. Ieslēdzās gaismu, neieslēdzās. O, jā. Tā var glabāt produkciju visādi. Kliču tādu noliktavu, jā. Tu noliec un tāpēc tam var dabūt viņu. Ieslēgsim to gaismu ārā. Aiziet, taisi durtiņas ciet. Tālūk, jā. Labi, lidojam tālāk. Kur mēs palikām? Kāpēc mums vajag palets? Un kāpēc ir vajadzīgi tie salmi viss un tas viss pārējais? Tā ātrumu izslēdzam. Šeit mēs ražojam granulas. Reku, šitāds te. Šāda veida granulas. Un viņas arī iet uz pārdošanu. Tā, granula, tūlīt apskatīsimies, cik viņam cena. Reku arī paletes vajadzīgas.
tas ir viena jau produkcija. Un rekori, redziet, skaidrs ir vajadzīgs, un arī salmus tev var, mēs varam nodot. Ja mani būs pietiekuši daudz salmas, varu arī salmus nodot. Un tad viņš tur miksējās, jā, un tad reku palec, jā. Lūk tā, un tad reku noteiktā iebēršana. Produkcija, jā, un, nu. Tas ir viens, kam ir vajadzīgs, tā. O, cik liels tīrums. Tā slēdzam ātrumu un lidojam tālāk. Šeit man liekas, ka bija, jā. Tūlīt pārbaudīsim, vai šeit bija. Jā, rekur ir tā. Rekur vēl viena produkcija. Šeit arī redzēt, vajadzīga ir palets un ir vajadzīgs piens. Jo mēs ražojam sieru un kefīru. Tūlīt apskatīsimies. Ā, es neapskatījos to tur. Pelets, jā, reku cena viņiem. Štuka 500. Jā, tā arī laba cena ir. Un līdz ar ko tu mums tāds ir izējām atrāls, mēs viņu izmantojam tur. Reku sieras un kefīrs. Skatieties, kāds cenas siera. 8000. Kefīrs 4000. Tā ir viena jau liela cena. Tāpēc mēs viņu ražojam. Tas nozīmē, ka mums būs liela ienākumi. Bet par to viss mums ir jāstrādā, mums ir viss tas jādara. Tur jāaudzē govis un tam govim arī viss tas vajadzīgs, lai viņš mums ražot ļoti daudz piena un vispārreiz būtu. Jā. Tā tulī tādā ātrā lidojumā, jā, nu tad tāds vienkārši izbūvēts un te vienkārši atved to visu. Te es visticamāk noteikti te ir palets un viss pārējais jānogādā piens noteikti, jā, un palets, man liekas, šitajā pusē bija, jā, palets ir šeit. Nē, šita piens un tur bija palets, jā. Nu, lūk, ko tā. Ieslēdzam ātrumu. Šitā bija tā sūdu bedra. To mums nevajag. Nu, redz, mēs jau virzamies uz pilsētu. Nā, nu šitas ir BGA's, jā, un tad tas biogāze, tas ir tāds tur, jā. Mums to visu to skābarības bedru vajadzēs priekš goviem labāk. Tā, tas ir man veikals. Jā, lidosim tagad uz vēl vien šito. Tā, šeit ražo miltus. Un miltiem vajadzīgi kas ir graudi? Nu, ot, ir vajadzīgi graudi un paletes. Redziet, cik mums daudz palešu vajag. Tāpēc mums būs ļoti, īsmāk, būs daudz arī jāpastrādā mežā. Bet to, kad es nebūšu tās govis visas, un lai viņus jau ražo man pienu, un tad es tur pieskriešu, vismaz kaut ko tur iedošu, un tad lai viņus tur man tusē, un tad pa laikam es tik varēšu atvis pienu un tā. Bet reku, jā, mums ir vajadzīgi milti. Es tulīt pagaidiet. Izslēgsim šito ārā. Pieiesim, tulīt uzspiedīsim. Mums sanāk vismaz kaut. Mums nesanāk neviena palete. Labi, nebūs jums milti redzēt, jā, bet nu te paletes ar tādiem miltumaisiem sanāk un tad un jā, un tad reku, jā, tad palets reku nogādā. Un šeit atvedam šeit graudus izberam, jā. Šita var graudus izbērt vienkārši, un šajā pusē bija laikam vienkārši nodot graudus, te varētu dabūt samaksāt jau. Tā, labi, slēdzam apakaļ. Lidojumu režīmu.
Lidojam tālāk. Tā. Lūk šeit. Lūk šeit, lūk šeit. Atmest tā. Šitā ir maiznīca. Redz, kur. Jā. Maiznīcai, kas ir vajadzīgi milti un olas. Jā, man jau cāļi ir vistas, jau tur ir vistu kūtiņi ir. Jā, viņi tur savā sulā dzīvā. To apskatīsimies. Man ir tās rekuru vistiņas. 97%. Nu, viņām visām, es nezinu, kāpēc, bet viņām viss ir pietiek tur. Ā, reku vajag iztīrīt, laikam, tāpēc. Paliek šitā tie šēderīši bišķi man te. Jā. Nu, redz. Jā, tā. Un apskatīsimies. Miltiem. O, miltiem arī reku cena. Viņus var nodot, jā, 2 000, 3 000, ja tur pārāk daudz, jā. Un rekur maize, 4 000. Redzēt atkal. Baigais piķis. Tā, prosta braukā tur nodot kaut ko graudus, kā tās standarta maps man tās nevisai, jā, tur tā vai koks tur nodot. Man patīk tā gala produkcija, kas var strādāt, ka es ražoju kaut ko. Nu, redz, maize 4 000. Tie ir labi, pareizi. Un tad to vedā pa veikaliem, un kas tur, jā, šit arī zīvis var vedāt, vai ne, bet tās zīvis tur vienkārši piebrauc. Piebrauc savāc tā zīvis un viss, un tāpat kā tos milti. Tā arī var vienkārši graudus nodot, tad nekā nebija tāda, jā. Tā lidojam tālāk. Šeit bija... Ā, šita pieņēma dzīvnieks, jā, tur koks nodošana, tad tās lopkautuvīti, jā. Tā, te bija, jā, šita bija varēja arī... Uz vilcēnu sūtīt visu kaut ko. Te ir tās milts nodod, un reku tas ir... Te arī vēl, jā, te reku pieņem tos dēļus. Dēļus pieņem, jā, un šitai arī kaut kāds, kas te bija... Ā, sēklas vai kaut kāds, jā, graudus pieņem. Sēklas, man liekas. Nu, tāda standarta nodošana, jā, bet mēs fokusējamies uz to gala produkciju, kas mums arī. Jā, ne reku, veikaliņš viens. Magnit, jā, tas ir viens veikals. Un kur vēl, kaut vēl kaut kas bija, mums vēl bija jābūt tā. Tās bija govis. Šita laikam bija... Ā, tas bija tā noliktava, skaidrs, jā. Čikeni, čikeni, kur man ir čikeni? Vispār jāpskatās, ko viņi tur dara. Ā, reku, jā. Un reku var ražot, šitos kartupeļus arī var vākt, vai ne? Bet te viņus vienkārši tikai nomazgā. Un mazgā tajiem kartupeļiem. Mazgātajiem kartupeļiem cena nebija nekāda dižā. Tāpēc mēs ar viņiem, viņi mums arī nekur neizmantojās. Tā, redzu, standarta palica 600. Mazgātie kartu 363 tikai, jurīši. Nu, tur nav štukās, nu, tāpēc nav izdevīgi, jā. Nu, jā, mēs veku fokusējamies, jā. Šitas ir laikam kartupeļi maisā, nē, vai kas viņa? Un šitos es nesaprotu, kas tas tāds ir, jā. Bet, nu jā, mēs ražosim kaut ko tādu. Un ievāksim resursu. Olas arī 3 000, jā, bet, nu, mums olas vajag priekš maizes. Tāpēc mēs arī... Tāpēc mēs arī, jā, uz to fokusējamies. Tā, kur man bija tieši Chicken Farms? Chicken, kur jūs palikāt? Tās ir govis, chickens man bija.
Šeit, jā. Nolaidāmies, jā. Reku čikeni, vistiņas, nu, arī viņiem te pietiek. Te viņus te tā dzīvojās, olas ar reku jau, ot. Trīs. 34%, jā, trīs kastis jau ir, nu, nekāds ātrais process tur nav, jā. Bet es mēģināšu nodot vienu kastu un apskatīties, cik tur tas ir viss kopā. Nu, neko, viņas te tā dzīvo savā dabā kaut ko te. Pāris gaiļu obligāti vajadzīgi visniņam un tad visādi šitās te. Jā, nu, jā, vēlāk atnākšu satīrīt, lai viņam ir, jā, un visu laiku jārūpējas, lai viņam ir tie procenti. Lai ir tas tīrība arī govīm, jā, lai tie procenti savādāk viņi tad, kā procentuāli krītās tā, viņi tur sāk nomirt un tāds visāds. Nu, lai ēst nav un tad tev tas nav izdevīgi, teiksim tā uzreiz. Tā, lidojam ārā, pa ātru, aiz pa ātru. Sasitu galvu bišķi, bet labi. Jā, un vēl kas redz, kur aiziet lido. Un šeit kaltēs. Kaltēs reku šeit te. Es varu ražot šeit es varu ražot sēklu. Un šeit es varu ražot korbikormu. Bet korbikorms tas iet cūkām, bet nu, cūkām es neņemšos, tur, tas man nav vajadzīgs, jā. Bet nu, tas tāds ātrais variants, tur atved ieved un izber vai ne, un tad reku, tad tu vari dabūt ārā visu. Tas tā, jā. Nu, es domāju, ka sēklu mēs gatavosim paši, lai nav jāpērk ar tiem maisiem. Un tādiem, jā, nu, kaltes īsmā ļoti smukās. Īsmā priekš šitās maps, te speciāls mods jākačā tev iekšā, lai tev būtu viss šitas te. Lai šitāds te mods kaut kādu kalta, jā. Jālieju plādē. Nu, jā, nu. Nu, te arī var kaut ko, visu kaut ko uzglabāt, kas tev tur tāds, nezinu, glabājums un tāds grauds var izbērt vai kā, bet, nu, es parasti cenšos iebērt tur. Jā, nu, pirmais parasti cenšos iebērt visu kaltē. Un tad tikai pēc tam vadāt tur, kur viņu vajag, tur uz miltiem un vai kaut kur citur. Jā, nu lauki lieli, redzēt, lauki ir ļoti lieli. It kā izskatās maziņš, un tas ir, reku, vispār liels. Šitas lauks numur. Lauks numur viens vai ne, šitas bija divi. Trīs, jā, ļoti, nu mega, teiktu, mega liels, jā. Nu, reku, mūsu lauks labība gatava, jā. Nu, ot, redziet, labība ir gatava, un mums te ir būs jākuļ, jā, ļoti liels lauks, īsmā, būs daudz salmu. Būs jādomā, kur viņus vest un visi pārējais, jā, nu, darba daudz. Nu, teiksim tā, nu, jā, te reku var šito te kotonu griez, bet nē, man tas tāds tur nē, nevisai. Man liekas, man pat kombains nav tāds, varbūt arī ir. Lūk tā, jā. Apskatīšu esam tagad, pa ko mums te visur tā ir jāstrādā, pa ko mums tās gotiņas vajadzēs un kāpēc mums tas jā, bet nu kokus ļoti jāapskatās vispār mežu, aizlidojam uz mežu, kur man bija mežs, reku, kā pie karjeras. Lidosim zemāk savādāk viņš te. Nu, reku ir kaut kādi koki, kaut kāds mešs, vai ne, reku ir karjera arī. Kaut
kauss kaut kāds palicis. Nu labi. Ok. Jā, nu reku kaut kāds mešs, jā, un reku ir arī lauks. Kombainis jau ir gatavībā, jā, mums te nopļaut. Koki būs vajadzīgi ļoti, jā, daudz. Jo palets ir praktiski gan ir katrā, tur tajā vajadzīgs. Nu, jā, kaut kā tā. Vajadzīgi būs arī... Tā, labi, lidojam mājās. Kur pacēlos, tur nosēdīsimies. Savā kolhozā. Izslēdzam ārā šo tejā. Vispār patīkams mods, tu vari pacelties, tu vari palidot, tu vari ātrāk skriet, tu vari naudu iegūt, ja tev vajag, bet... Tālūk, jā, labi. Apskatīšu esam. Andruha jums ekskursiju izvadāja, parādīja. Pa to mēs arī tagad strādāsim un cīnīsimies un tiksim līdz tam galam un... Un tad pirksim jaunāku tehniku, un tas viss, lai jāiet ātrāk un foršāk, un tā jā. Ok, čiu rīv!